Re, viss ēters ir te. Dažkārt mēs apkārt dzirdam uzmundrinošas frāzes. Esat labi atpūtušies vasarā, no tā varam ķerties klāt jaunam darbu cēlienam. Bet kā būtu pareizi teikt tad, ja arī vasaras laikā bijis kūsājošs darbu cēliens? Tā bieži vien, protams, ir radošajiem ļaudīm, mūziķiem, kuri vasaras laikā uzstājušies dažādos koncertos un festivālos, un rudenim pienākot pievēršas jauniem koncertiem. Viens no mūziķiem, kas nobriedis koncertiem starp vasaru un ziemu, ir Rikardi Jansons, un plašāk jau to daļu arī uzzināsim. Jā, labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Tad karsta tā vasara bija? Anatolijs arī labrīt. Bija karsta, jā, un bija daudz koncerti. Nu, bet ir pienācis laiks, kad jā, tagad veidošu savu tūri, otro tūri. Tā tad šodien ir tā diena pirms tūras sākuma. Rītā viņa sākās un veselu mēnesi. Visā Latvijā 10 koncerti, visi laipni aicināti. Es gribēju par to vārdu pavaicāt, Rikardions mūsu skatītājiem. Es saprotu, tas ir salikums no Rikarda un akordeona, vai ne, kā mēs arī redzam? Jā, šo vārdu man iedeva okarts skatuvē, mani kolēģi, un tā viņš man tātad jau gadiem ejot nāk līdzi. Tā, varētu to papildināt ar citiem arī, ja vokāls, tad ir Rikāls varētu būt, vai ja šovu pats taisa šovmenis, un tad Rīvmenis varbūt, tad jūs ejat veselu sēriju. Nu jā, bet to es varētu ieteikt no savas puses. koncerts, ne solo koncerts, bet ar draugiem un atbalstītājiem un sabiedrotajiem kopā. Lasu, ka Anna Dribas, Ainars Bumbieris, dodaties iespaidīgā koncertūrē. Jā, Anna Dribas visu laiku trietā. Ainars Bumbieris, jā, un plus vēl būs pārsteigumi. Tātad, par vēl arī es nestāstīšu, jānāk uz koncertiem, un tad jau. Labi, bet kas, nu kas skanējas? Kāds būs tas noskaņojums koncerts? Noskaņojums būs rūdenīgs, par rūdeni, mīlestība. Trīs jaunas dziesmas par godu šai tūrei ir sacerētas no manis. Tā ka, manuprāt, ļoti interesanti pēc pagājušā gada atsauksmēm. Es arī tāpēc esmu ieplānojis tātad, gan ar jaunumiem, gan ar rūdenīgām noskaņām, tātad bagātināt šo te tūri. Nu, ar kādu noskaņu esat gatavi bagātināt šo rītu mūsu raidījumu? Ar vienu no jaunajām dziesmām, kuras nosaukums arī ir starp vasaru un ziemu. Lieliski. Tad lūdzu. Lūdzu. Kaut kas interesants, ārā aiz logā nav īstais garais. Krīt lapas, krīt lāsas, zūd man D vitamīns, bet manī pamodies ir mīlestības ražas. Starp vasaru un ziemu saulai, nu mums vēl dienu atvasarā. Ne vasarā, ne ziemā, bet rudenīgā dienā putni projām, putni projām, putni projām steidz. Visi novāc dārzeņus un tos burkās marinē. Es tik lasu emocijas, kuras man tev skaistums sniedz. Rudens vēji plūkā lapas un tās aizpūš tālu prom. Bet tie vēji nevar aizpūst to, kas manā sirdī zin. Starp vasaru un ziemu saulai, no mums vēl viena atvasarā. Ne vasarā, ne ziemā, bet rudenī. Potni projām steidz. Katru gadu mūsu zem krāso zelta gada laiks. Šogad krāsas ir tik spilgtas, spilgtākas kā citu gadu. Mīlu tevi un šīs krāsas bauda tajās lūkoties. Šis ir tiešām bagāts rudens, pateicos no sirds paldies. Starp vasaru un ziemu saulai, nu mums vēl diena atvasarā. Ne vasarā, ne ziemā, bet rudenīgā dienā. Putni projām, putni projām, putni projām steidz. Putni projām. Šī tā kā tituldziesma iznāk gandrīz vai koncerta? Jā, šī būs tūras himna.
visi varēs dziedāt līdzi. Beigās noteikti koncertā mēs pievērtam. Gan sākumā skanēs, gan arī beigās. No trešo reizi atkārtos. Jā. Skaidrs. Jā, man iekrīt prātā tas, ka var lasīt gan dārziņas, gan emocijas. Ļoti labi. Jā. Rudenī. Droši vien novēlam daudz emociju. Nu, varbūt ražu vācam gan mīlestībā, gan dārzā. Kā, kas saka, runājot no pasaules pieredzes, galvenais, lai dārziņi nelīdos skatos virzienā. Jā, nu, tajā pieklāvē. Bet, nu, lai pietiekam daudz emociju. Paldies, ka atnācās šorīt. Rīt, Madonā. Pirmais koncerts. Jā. Paldies.